Pulveris ir jātur savs. Tā intervijā Latvijas televīzijā šodien teica Zviedrijas aizsardzības ministrs Pols Jonsons, komentējot Krievijas draudus Baltijas jūras reģionam. Viņš sacīja, ka Krievija apdraud visu Eiroatlantisko kopienu un Kremlis gatavs uzņemties lielus politiskos un militāros riskus. Ukraina Zviedrija gatava atbalstīt, cik ilgi būs nepieciešams. Un ar Zviedrijas aizsardzības ministru Baltijas aizsardzības koledžas gadskārtējā konferencē par Krieviju šodien Tartu tikās Gint. Zviedrijas un arī Somijas pieeja drošības politikai pēdējā gada laikā ir mainījusies, vai šobrīd Krievija ir lielāks draudz Zviedrijai nekā iepriekš? Krievija var apdraudēt vairākos veidos. Krievija mēdz strādāt ar hibrīdu metodēm. Mēs redzam dezinformācijas operācijas, kiberuzbrukumus. Tā ir kiberspiegošana, arī attiecībā uz kritisko infrastruktūru, arī propaganda. Līdz ar to viena lieta, mums ir jāveido labāka noturība pret hibrīdu draudiem. Un otra lieta, mums ir pilnībā jāiekļaujas NATO kopējā aizsardzības plānošanā. Un mēs arī vēlamies būt daļa no 5. Panta, gan sniegt, gan saņemt aizsardzības. Garantijas. Kad mums ir kopīga aizsardzības plānošana, mēs varam integrēt reģionu, Zviedriju un nodrošināt aliansei stratēģisku dziļumu. Un tas atvieglos Baltijas valstu un Somijas aizsardzību, ja Zviedrija tiks pilnībā integrēta. Defense of the Baltic States and Finland easier if Sweden is fully integrated. No, NATO all in all has been welcoming Sweden and NATO kopumā atvērtām rokām uzņēmusi Zviedriju un Somiju. Jūsu pieteikumu dalībai mēs Baltijas valstīs ratificējām diezgan ātri. Bet joprojām ir šķērslis, proti Turcija. Kā jūs plānojat pārvarēt Turcijas iebildumus? Mums ir trīspusējs saprašanās memorands starp Zviedriju, Somiju un Turciju, pie kura īstenošanas mēs šobrīd strādājam un uzskatām, ka esam tam gatavi. Tajā pašā laikā mēs cienām to, ka tas ir Turcijas valsts lēmums, kas, protams, ir jāpieņem Ankarā. Kā jūs paredzat, kā sadarbības starp Zviedriju un Baltijas valstīm varētu attīstīties nākamajos mēnešos turpmākajos gados? Tāpēc es esmu šeit, lai klausītos un uzturētu dialogu ar Igauniju un ar nepacietību gaidu arī iespēju doties uz Latviju un Lietuvu, jo tas ir ļoti svarīgi. Ja ir viena lieta, ko es vēlētos teikt, tad Baltijas valsts iedzīvotājiem bija taisnība vērtējumā par Krieviju, kad daudz citi kļūdījās. Un cik ilgs vēl laiks jūsuprāt, kad Krievija vairs nebūs draudz mūsu reģionam? Diemžēl šobrīd mans skatījums par to patiesībā ir diezgan drūms. Mans situācijas redzējums diemžēl ir tāds, ka mums ir jāgatavojas ilgstošam karam Ukrainā. Krievijai nav izdevies sasniegt savus politiski militāros mērķus, bet tā neliek manīt, ka būtu mazinājusi savas ambīcijas. Tāpēc mūsu pulveris ir jātur savs un jānodrošina, ka mēs izveidojam ticamas atturēšanas spējas un aizsardzību pret jebkādu iespējamo Krievijas iebrukumu nākotnē. Tas nepieciešams, lai uzlabotu mūsu drošību. Zviedrijas aizsardzības ministrs. Paldies! Paldies!